CDs. Divi saitā, man liekas. Tā bilet, tur vēl viens ir. Bļa, smuki. Mugļi! Jee, bāķinā! Ej, tu dirs, šitais būs ripina. Ej, tu dirs, nāk, tu zāji, balma, tā bija. Easy peasy. Atkal noskop, atko vien paķēš. Vien saito! Vairs nav politikos, kai zābā. Tā lai noskopā skaties. Nē, būs. Oh my fucking god. Kick this motherfucker. Nē, bet Muguk nāc. Muguk? Ej, tu dīrs, Silveri, brē. Tu zābē. Es tak zinu, kāds tev uzrausies, pastējās tur kāds stāv, bļa. Oh my fucking god, fucking Twitter. Report me, I hate that guy, nefront. How'd you get so far?